掉，打不上这种设定。所以可惜这个刚被叫到呢，没买起。老说这个小飞猪，啊，是老说的。Suaro. Dubai? Yeah. Dubai? Is there you? Yeah, is there you? From that, I don't know. Yeah. Yeah. What is the last thing? Please don't make this thing back. Please. On the table, I don't know. If you're trying to see the Ice Dogs Puggers, the Sarkins Pool, the director, Iedzēl šam, tāds bloks ar manam personam. Iedzēl šam bārts, visu direktoram, Oldie, Ievada. Tā tas tā bija, kad nonācām līdz šādu nolūtā. Es tev vajag kaut ko iedot? Jā. Diezgan ilgstoši mums šis jautājums ir cilvēks, kā jūs zināt, mēs bijām izsludinājuši vienreiz pieteikšanos. Nu, pretendenti, kas pieteicās, tā kā mūsu prāt, mēs gribējām nedaudz labāks šos pretendentus redzēt. Mēs atkārtot izsludinājām pieteikšanos un manā skatījumā ļoti veiksmīgi pieteicās. Vismaz divi bija tiešām tādi, kur ļoti grūti izvēlēties starp šiem abiem kandidātiem, bet vērtēšanas komisija, ņemot visu plus mīnus, tomēr mēs nonācām līdz tādām, manuprāt, ļoti labam rezultātam. Un atlasījām Janīnas Olkrenko vietā, turpmāk mēs tā vēlētos redzēt Inesi Kalnodu. Viņi ir šīs skolas pedagoģis, atālās pedagogs, ilgstoši pārziem gan skolas saimniecību, gan arī vietējā kopiena no sveša. Bet, nu, varbūt pirms lēmuma pieņemšanas viņam arī ir klātesoša. Varbūt ar sevi var iepazīstināt, saprot, ka tās pāris minūtes mums varam dot. Jā. Jā, varbūt ir tas sakāms. Kā jau jūs teicāt? Izvēlās šo skolu, ir tāda iespēja.
Tad varbūt to šādi, kas ir tie jūs, varbūt plusi, kāpēc iet pie jums, nevis uz pilsētu, kā tā priekšsēdētājs? Pirmkārt, mēs esam otru Šis ir tas drusku garāks process, nekā mēs vēlētos sākotnēji nepieteicās neviens pretendents, atkārtot izsludinājām pieteikšanos. Pieteicās viens pretendents, bet tiešām ļoti, ļoti labs kandidāts un komisija uzklausot arī akceptēja virzīt šo kandidātu uz ņemšanu par iecelto skolas direktoru. Tā, ir Simona Užule. Viņa šobrīd pasniedz psihologu. Nē? Nu, labi, viņa pat izstāstīs. Bet katrā ziņā mēs viņu virzam kā pienākumu izpildītāju tā iemesla dēļ, kad viņas pieredze nav tāda, kāda bija prasīta nolikumā. Bet, nu, mūsuprāt, tomēr tas nebija špēslis un šo pieredzi varēs iegūt. Protams, arī ir liels atbalsts gan no kolektīvu, gan arī no citu skolu direktoriem, tāpēc gan uzklausot, gan arī šo informāciju mēģinot savā radās pārliecību, nestoties uz relatīvi mazo pieredzi, tomēr var visīt un kā pienākumu izpildījā tieši iemes dēļ, no kā neatbilst. Jā, es varbūt tās arī, ja drīkst aicināt pāris vārdus un iepazīstam patīk, ko jūs nodarbūties. Es pašlaik Dēlas pamatskolā esmu sākums skolas skolotāju, bet mācot rangotas skolotāju, jo pašreizā skolotāja vēlas iet atpūtāk, ko viņa arī nopelnījusi. Un jā, es domāju, ka esmu gatava. Nu, direktors pašreizējies tā domā. Un es tenzot darīt tas iespējas vislabāk, ko es varu, jo šī skola ir mana skola, bērnības skola, un es tā kā nevēlētos. Es varbūt tikai papildināšu.
bija jau skolas salidojumā, jau pārdienas atpakaļ. Un atkal runājot tikai direktors, arī skolas kolektīvs, ļoti cerīgi skatās šo kandidatūru, saprotu, ka ļoti vēlas, lai Simona Kužulis būtu direktore. Viņiem acīm redzot ir savi argumenti, mēs zinām, ka tie ir pedagogu kolektīvs. Un teikšu arī paši daudzes iedzīvotāji ir ļoti cerīgi skatās, lai tam jūtu to ar strāvojumu mīlestību pēc skolas. Kā? Domāju, ka jūs sāktu? Lūdzu. Jā, saldāms bija upustīgs. Scenārijs bija jāveido. Tā, ka visi pārmodīja. Tā, tas bija lielis. Es tagad ir vajadzētu. A, ko jūs pieminējāt vecākie kaut kas nepatīk, ja kas viņiem nepatīk? Nē, saprotiet, mums ir dažādi vecāki. Un citiem vecākiem konflikti traucē tas, ka viņam nepatīk bērnu klases biedrs. Un līdz ar to viņi nevēlas tā kā mēģināt sadarboties nevienu, un līdz ar to viņi nevēlas par bērnu. Uz kuru skolu viņi aizsūta? Nav nejauks, uz tālu aš kuru visi jums darīšu. Nē, tam varbūt te ir tāds mojas. Tad būtu aptrāpumi. Jā, paldies. Es aicinu balsot. Balstīt celiņu, jā. Jā, Dievas skolās, pamainām direktoru plejādi, ilgadību direktoru. Rezonās sabiedrībā. Tā. Tā, balsojums ir līdzīgi iepriekšējā. Visi spēj elektronas nobalsot. 14 pārs. Viens gan atsauca tieši rītā, kad bija jānāk uz darbu interviju, atsauca kantoru, palika divi. Šie divi bija manā skatījumā arī diezgan cienīgiņiem, bet nu, mums tomēr šķita, ka pieredze, kas ir gulta ogres sākuma skolā, un tas arī, manuprāt, nu, pastāstu par sevi, kas ir faktiski gimnāzijas, gan ir līmeņa skola, kad tā mums tā kā tika izvēlēties par to kandidātu, ir viņa pinka, viņa ir, nu, labi, lai viņa pat izstāsta, kur viņa strādā līdz šim, bet katrā ziņā mēs uzskatījām, ka viņas pieredze, skolas novērtējums ir tie argumenti, kāpēc mēs izšķīrāmies par labu ievēlu ir viņai. Tā, Jā, mums daudz ieviņu bija, un pedagoģiskā darba pieredze no 24 gadu, no kuriem 10 ir brīdīgi vadībā. Un kā jau vietnīgi mums teica, ka es nāku no šos, kas ir kurs no gimnāzija. Es viņu uz sākās, ko gimnāzija pāris skolu. Un tā pieredze būtu dažāda arī lomvadītājos. Un vēl es redzu, ka mana skola mācās
palīdz. Aicinu kolēģi. Palīdz. Negaram. Ja laik var uzdot. Var balsot. Tā balsot, jā. Rezultāts ir tāpat, 14 pār, balsīgi. Mēs apstiprinām un tā viņa sveicā. Mēs lūdzām Sandru Trakinu uz laiku šos pienākumus veikt. Gribu pateikt, ka Sandra jau ilgstoši ir bijusi, nu, man liekas, jau pār 30 gadi, ir bijusi bērnu bibliotekas vadītāja, līdz ar to par pieredzi un kvalifikāciju tā kā šaubu mums nebija, bet neskatoties uz to pieteicās trīs pretendenti, faktiski četri, bet pārējiem nevienam no citiem nebija attiecīgās izglītības, līdz ar to nu, viņi pat nekvalificējās tālāk uz šīm darba intervijām, bet es domāju, ka šī gadījumā tā bija vairāk nu, tāda nu, mūsu prakse, ka mēs izpildām mums tā kā nešķita, ka te ir šaubas, par struktūrālām izmaiņām mēs esam izrunājuši, ka tās mēs arī realizēsim, tāpēc arī mēs vienojāmies, ka ir šādas nu, lietu kārtības nākotnes skatījumā, tad varētu mēs arī uzrīt Sandu kā bibliotekas vadītāju sareicināt par valstības. Viņa, protams, nesoties uz ilgadīgo darbu ar bibliotekā, ir tevis, ka nāk bibliotekā. Jā, domā. Šobrīd ir divi bērnu bibliotekas vadītāji. Tā ir mana pirmā un vienīgā darba vieta jau 35 gadu garumā. Pati nākamo bērnu, bet, kā jau teicu, 35 gadus jau varēsim skrīvotos. Startēju uz šo amatu, jo gribās pamaitīt drusciņu un iesaistīt vairāk jauniešus bibliotekai, lai gan viņi mums netrūks, bet nu, mums ir tik daudz skrīvaros jauniešu, kas varētu vēl kaut ko darīt lietu žurnā. Un, protams, pastrādāt arī ir gados pārējiem lasītājiem. Tā, un šodien, vēl paskatījos datus pieaugšajā bibliotekā 46 lasītāji, protams, bez dzīvu man uzgradu pārmaiņām un tā tālāk klasītājs atbūt ir ļoti grūti, bet nu, nu pat jau un pat visnāk atpakaļ un es un vienkārši vecajā spēlē pārmaiņu Yeah.
nezinu, kā tas beigām. Bet es domāju, tā būs laba skola paskatīties, kā mēs te, ko mēs te darām. Jā, tas kā tāds plecmaka seminārs. Pietais darba kārtības jautājums mums ir. Pasaviedrības ar ierobežos atbildības bija ar saimniekumu kapitālu palielināšanu. Mums ir arī dzīves saimnieku vadītājs Edgars. Par to būtu ielabā atsūtas. Jā, es varbūt tās tiešām ļoti mēģināšu par īsu vēsturi atgādināt, Skrīveros bija politisks domas lēmums saistībā, ar kuru netika iekasēta neamortizācijas maksa par ūdens kanalizācijas sniegtiem pakalpojumiem. Un faktiski viņi ilgstoši nesēdza izmaksas, viņi izstrādās algoritmas, kādā veidā tiek reiķināts uz izmaksas, un katru gadu tikai palielinās pamatkapitāls par šo summu, kas objektīvi veidot aprēķinu, tika pierādīta uz kuru saimnieka sarušie zaudējumi, sniedot par tādu tarifu. Šī gada, iepriekšējā gadā zaudējumi sastādīja 9028 eiro, bet viņš tā bija paredzēta 8500, vienojoties ar kapitāla sabiedrību. Šī 8500 arī tiek palielināts, kas bija paredzēta budžetā. Atlikušo daļu, kas ir nedaudz vairāk par 500 eiro stīvas saimnieks no saviem izdevumiem, no saviem pārējiem ieņēmumiem arī kompensēs. Kā aicināt atbalstīt, bet ja kādi jautājumi stīvas saimnieks var komentēt? Jā, mēs šo jautājumu finanšu komentēju arī tikai pieskārāmies. Un tā ir tāda pakāpeniska, kādreiz jau sešu novodus pielīdzināšanās arī saimniekošanas principus. Tur ir laika, mums ir jautājumi, vai mēs esam gatavi balsot. Šobrīd tarifs ir kāds arī nav ierēķināts iekšā tādā amortizācijā? Nu, ir tā, ka šis būs pēdējais gads, bet laikam par šo gadu vajag, kā tev iznāks situācija gads. Nu, pirmā pusgadā es jūs tādu. Kad es tādu stāstu? Mums. Par pirmā pusgadā arī prasīs kaut ko? Ne, viņam priekšējā. Prasīt tie varētu. Priec, aicinu kolēģis balsot. Tur ir tā, ka precīzi tabula, man liekas, pat bija atsūtīta, es mazliet līdz mani bija atnākusi, ir, kur ir lētāk, bet tur, kur lētāk, faktiski pašvaldība arī savos budžetos pārāk mīzes vai kompensē. Nu, tāda neoficiāla informācija, kad arī viens no lielākajiem pakalpojumu sniedzējiem sarkanais krusts, diezgan īdzīgi tādi noteikti saviem ņemot ārā minimālu valdu, ņemot vairu elektrību apkuri. Šeit ir situācija, ja to nedara, tad visticamāk līdzekļi tad bija paredzēti. Nu, visa šī inventāra jumtu siltuma krases atjaunošanai viņi tiks novirzīti šiem izmaksā. Nu, tas nozīmē, ka viņi kaut kādā brīdī vēl jāsum krases. Bet ir tāda salīdzina šā dabūja vai ko varbūt redzēt? Es biju pārsūtīt. Nu, es sakau, ka tūlītās tā kā... Nē, kaut kā. Jā, es pārsūtīju. Jā, tur bija vairāk sakaušos. Viņš nav ne lētākais, ne nāk. Nē, es tā salīdzu. Jā, kaut kā patikrots jau visu līdzi.
Jo tas arī tika skatīts, ņemot vērā potenciālos klientus, ja viņš ir pārāk dārgs, bet pašu aizpildu. Nē, nē, es izskatīju vairāk tā kopu. Sarežģīti. Es šodien runāju arī ar Kronentāls kundi par definīcijām. Redziet tā problēma, kur ir. Par cik mēs attiecinām uz visu aizkraupas novadu, visām teritorijām šos noteikumus. Pasakot, ka patvarīga. Nu, zem reklāmas mums ir gan izkārnes, gan cita informācija, jā, ne tikai reklāmas objekti kā tādu. Tas nozīmē, man tas iebildums bija proti par ārpus apdzīvotām vietām, kas runā par viensētām, tad ir norādes. Šeit jūs, protams, rakstat, ka nav jāsaskaņot tipveida, ja, projekta, tas metalona, ja, kaut kādu izgatavot, ja, kas ir visam novērts, kas ir visam ciematam vienā. Bet šeit es redzu problēmu, ka ir šie individuāli. Tā tad uzskaitīšu viesu mājas, viensētas, kur ir grebumi, kalumi, ja, absolūti dažādi tie tā vesela subkultūra. Ja. Un tad ir otra grupa. Un par to otru grupu mums ar Kronentāls kundzi bija tikko saruna, viņa to liek zem komerc reklāmas, proti norādes, kas norāda zemenes, medus, galvniecība, ja? Vai tā ir tā nav izkārtne klasiskā ja? Izpratnē, kā pie pilsētā, piemēram, pie ēkas. Tas būs plakāts, ja? Bet tas būs informatīvs plakāts par to, ka tur 100 metru tālāk vai kilometru tālāk ir galvniecība. Ja, šī informācija ir vitāli svarīga mums. Un tā ir tikai viena daļa, vēl ir trešā daļa. Visos mežos, ja tur jūgu purgu takas vai ezers, ja tādas norādes paštaisītas, kuras valsts netaisa, ja, uz uzņēmumu milzīgu zemes īpašnieku zemēm, ja, ir kaut kas turisma objekts, vai no Latvijas valsts mežiem. Nu šo situāciju ir ļoti daudz, tāpēc es neredzu nekādu iemeslu, kāpēc mēs nevarētu atbrīvot no saskaņošanas. Nedomājoties arī laukos liela daļa vērtu cilvēku dzīvo, ja? Iebraucēt. Kāpēc mums apgrūtināt administrāciju, kāpēc mums apgrūtināt šos cilvēkus ar normu, kas faktiski nav vajadzīgi šajās teritorijās. Viņa palīdz tieši. Mums vajadzētu veicināt šo informatīvo vidi, ja? Lai mēs vairāk paši iebraucēji redzētu, kas kur atrodas, nevis tieši bremzē vai apgrūtinā. Arī var jau strīdēties, ka tas nekas nav un tā tālāk, bet jebkurā gadījumā tas ir apgrūtinošs elements, nevis veicinošs. Un man bija principāli šādi iebildi, es redzēju te to problēmu, jo man te saka, ka arī norādēm esot atsevišķi regulējums, bet tajā pašā laikā šajos noteikumos 5. Punktā jūs paši pieminat pašvaldības dienestu norādes, ja? Nu, jābūt kaut kādai konsekvencē. Un šajā gadījumā, nu, tā problēma, es ceru, ka visiem izsaprotam. Nu, man liekas, tā ir pamatot. Un es runāju arī ar izpildētāju, tas ir tāda apvienība vadītājiem. Nu, arī redz sadarstu problēmu, zinām. Var jau būt ir veiksmīgāks veids, kā to noformulēt. Tas bija tikai mans priekšlikums šādā formā. Jūs saskatīju 5. Punktā, uz ko netiec šie noteikumi. Ielikt attiecīgi. Papildināšu 5. Punktu ar tekstu šie noteikumi netiec uz norādēm un izkārtnēm ārpus novada pilsētām un ciematiem. Es varu komentēt? Jūdu. Jā. Tā, noteikumus saistošos mēs zinām tikai par
punkts, kas no vakar nāc likumos un ministru kabinetu noteikumus. Ministru kabinetu noteikumus, kuriem attiecas, mēs varam tikai papildus, jo mums varam neapstiprināt to, kas ir jau ministru kabinetu noteikumus. Ministru kabineta 2012. Gada 13. Oktobra numur 722, 68 punkts nosaka, ka nav jāsaskaņot ar pašvaldību ārpus apdzīvotas vietas izvietoto izkārtni, kas nav reklāmas objekts ar piesaistu zemi. Tas ir tas, ko pats vēlējās. Tas ir ar ministru kabineta noteikumus. Mēs nevaram rakstīt saistošajos, to nedrīkst atkārtot. Rīkst vēlreiz atkārtot to normu. Kā bija tādreiz? Lūdzu izlasīt. Ārpus apdzīvotas vietas nav jāsaskaņot ar pašvaldību. Ārpus apdzīvotas vietas izvietotu izkārtni, kas nav reklāmas objekts ar piesaistu zemi. Tātad izkārtni, tas ir nosaukums, piemēram, mājas varētu būt? Mājas nosaukums ir norāde. Es tagad papildināšu, ja tiešām mums varbūt visos novados nebija, bet piemēram, ko tusēt, ja viņās bija, ja tātad par ēku numerāciju zīmu, īpašumu norāžu, ja, izvietošanu, ja, par kurām nav tad jāmaksā, jo pieņemsim arī to, kas nekad, kad mēs pieņēmām šos te saistošos noteikumus par īpašumu norāžu, ja, taisa izvietošanu. Arī tika runāts par to, kā kādas pirms sēdes ieteicās, ja ir, teiksim, kalumā, tā mājas nosaukums, vai ir kokā izgrebts, ja, tad vismaz kopnesē mēs atrunājām, ka vienkārši saskanojot ar pārvaldes vadītāju vai izpilddirektoru, ir tiesības izvietot arī šādu norādu. Un par to nav jāmaksā, ja es norādu, ka tur ir bezdilīgas vai, teiksim, māju nosaukums, iepriešuma nosaukums. Bet jāsaskaņo būs tik un tā. Katram, kam būs šāda norāda, būs jāskrien un jāsaskaņo. Noteikumi neatiecas, tur taču rakstīts projekta etalona. Un nav jā, es jums saku vēlreiz, nav jāsaskaņo ar pašvaldību. Mēs ejam uz riņķi. Ja nosaka M kā noteikumi, es atkārtoju vēlreiz. Mēs nedrīkstam. Labi, mēs par izkārtnēm tagad runājam, bet tad mēs paliek šīs te... Par norādi atsevišķi noteikumi. Noteikumi ir atsevišķi, labi, noteikumi, bet vai zem šiem noteikumiem iet individuālās norādes, kas ir sadusvērts? Labi, tādā gadījumā tad mēs runājam par šīm te, kas mums ir laukos, tikko jūs man teicāt, ka tās ir reklāmas. Ja es rādu norādi, kur sākas reklāma un kur informācijas norāda? Gulta, zemenes vai galvniecības? Kas tā būtu? Kādi mēs nav jāsaka? Līkuma brīva, kas ir reklāma? Nē, bet ja es uzrakstu zemenes, man vajag to zināt. Tāpēc, ka tas ir princip, mēs pieņemam saistošos noteikumus. Šitas saistošajos, jo ministru kabinetu noteikti jau mums atļauj nesaskaistu. Bet es par ko runāju? Tā ir labi, šim, lai saprat izkārtas, tas regulē. Par to es ņemu no... Bet saprotiet, ja mēs tikko ieliekam, teiksim, kaut kādu saimniecisko raksturu, ja, piemēram, vai tas ir mēdus vai zemenes, tas jau skaitās reklāmas, saprotiet. Jā. Šajā gadījumā viņiem būs arī jāmaksā, tie mazajiem uzņēmēji zemenes, saprotiet. Tā problēma neatstīt. Laukos ir mazāks koeficients, tikai mazāks koeficients laukos. Viņam nedēļu dažu izlikt ārā vai medu, viņam labi. Es uzskatu, ka tas nav pareizi, bet tas ir attiecībā uz tiem noteikumiem, kur mēs par noderām runāsim. Un tur ir tāpēc arī lauku teritorijā ir mazāks koeficients. Un runājot ar ekonomisti, nu nevaram mēs tā galīt, ja par kaut ko vienam ņemsim, otram neņemsim. Runa ir par to, ko mēs veicinām šajā pašvaldībā. Vai mēs veicinām lauksaimniecības produktu tirdzniecību? Vai mēs veicinām mazos uzņēmējus laukos, vai viņiem ir mazāk šī administratīvā sloga? Es runāju tādu politisko virzienu. Es nerunāju par administratīvo to skatību. Bet mēs tagad nerunājam par šiem saistošiem. Mēs runājam tieši par reklāmas. Nu, viņi ir saistīti lielā. Nu, saistoši, bet es nevaru tagad runāt. Sīkāk, labi, pēc minūtes runāsim par to. Paldies. Šo kā tīmu, tu mārīt. Bet uzrašu cenu, es vēl nav esam.
Nu,
jautājums, par ko mēs vienojamies, ko mēs atbrīvojam. Jo, ja mēs, teiksim, mājražotājus, mēs atbrīvojam vai neatbrīvojam ārpus, teiksim, zemi audzētājs, tie ir zemnieki, saimniecība. Tas ir runa šobrīd ir par definīciju. Nē, seši viens punkts ir, ka no pašvaldības atbrīvot nekomerciāla rakstura reklāma. Bet tā mazā tirdzniecība, lauksaimniecības. Bet 6-4, tur var būt arī komerciāli, ja? Reklāma, kas izvieta sākšu stāviem uz slieķiem. Tur jau var būt komerciāli, tur var papildināt, kā arī reklāma, kas izvietota ārpus apdzīvotā vietā. Varbūt tā darām? Bet tāda visa reklāma apdzīvotā. Jā, jautājums vai visa, jo, redziet, ir situācija, kā sniedzīšu kungs man teica pagājušajā komitejā, kad, piemēram, piebilsētā, jā, viņš saka, jā, mums ir tagad visi reklāmas līdz pirms aizskraujas, vai pirms kokneses, jā? Un faktiski, nu, viņš saredzēja tur problēmas, bet tur salūs. Es pareizi atceros, tā bija tā problēma. Ulmanis to vienu. Ulmanis, es atvainos, tas bija Ulmanis priekšpums. Varbūt mēs rakstām vienkārši nevis visu reklāmu, bet, teiksim, reklāmu, kas attiecas uz, nu, Kā viņš likumdošanai noformulēs dabas? Tad noderētas, teiksim, vai tirgo, vai pārdot pašaudzēt lauksaimniecības produkciju, ja mēs pareizi tā ielgrīst. Jā. Pašaudzēt lauksaimniecības, pašaudzēt lauksaimniecības, nu tas tā kā ieklīst. Vai tas ir mairažotāji, vai mairažotāji, ne mairažotāji arī ražu? Jā, tam nav Nu tad mairažotāji arī... Pašaudzēt, jā, pašaudzēt lauksaimniecības produkciju. Labi, seši bija. Tātad, vai jūs piekrītat 6-1-8 punktu papildinam, ja, kas ir ko, tātad nav jāmaksā, ja? Jā. Kas ir ko pašvaldības, kuj pašvaldības, bet te pašā laikā divu māsu virtuvi noteikti, un varbūt tā kaut kā. Nu, tiem mazajiem tiešām. Tagad jau vismaz tādā. Nu, tas ir, ja viņš pat virgulās tāds zemes, tad nebūs, ja viņš pat ir virgulās tāds zemes, tad ir virgulās tāds zemes, tad ir tādā izpratnē mājažotāji. Zemes, tas pašām, no Tu varbūt tos mazos, ja var atbrīvot. Nē, tu biji pašaudzēt. Es esmu noteikumi, pat arī tev ir kūpšana un būtu visu reikšanās kāds
5, rezultāt 15A. Un tad mājas mēs veikošam to rezultātību celtā. Jūro dzīvnī, prasēs no izlīdīju pārvaldes, pamatas, apstiprināšana. Mēs uz polsējām, A var divos vārdos, kas būs viņa pienākums? Jā, es kādu. Nu, aizgāt un teikt. Jā, tā ir izglītības speciālis, izglītības tehnoloģija jautājumos, kurš speciālists, kas nodrošinās situācijas ir spēki un pedagogu izglītošanu digitālajā aktivitātā. Šobrīd projekta skola 2030 ietvaros apmēram 70% mācību līdzekļu un papildus mācību rīki ir digitālajā formā. Aptauja pedagogu valstī liecina, ka pedagogiem ir pietiekoši zemes prasmes un zināšanas izmantot šos rīkus. Turklāt, pašvaldība noslēgus līgumu ar IZN par digitalizācijas projektu un jau ar šo gada rudenī ienāks skolās 7. klasē un tā kā pēc visās klasēs datori, kas vēl vairāk palielinās šo digitālo rīku izmantošanu. Šādu speciālistu nepieciešamību ir norādījusi IZN, kas saredz, ka tā ir problēma un ir nepieciešams nepārtraukušo metodisko atbalstu digitālajā jomā pedagogiem. Divus gadus bija iespēja mācīties cilvēkiem gan kā skolas mentoriem, gan arī kā izglītību pārvaldžu potenciāliem. Tīri praktiski kā viņš, nu viņš būs viens aizprot, vai kā viņš nonāks, vai ko viņš izdarīs, jāvietojas. Sākotnēji tā, kad viņš izzinās situāciju, viņš veiks aptāvi par pedagogu zināšanām, kā viņš izmanto, piemēram, vienkoto platformu skolu LV, kas ir skola 2030. Jā, tā skola. Jā, dažādi šos. Nu, un ja viņš konstatēs, ka visi kārtībā, tad mēs būtības sapratīs, ka viņu nevajag. Tā nebūs, jo... Tā var būt. Jūs pat teicāt, ka divus gadus skolotājiem bija iespēja mācīties, viņi mācījās, viņi visi ir apkūruši, viņi gatavi šodien strādā. Zināt, ministrija ir veikusi šo aptālu, jo vienzāt ir rezultāti. Tieši par aizstraukumu? Par dāstu kopumā. Nu, tad aizstraukumā? Divi gadus mācīs visu mūžu, jā. Nē, bet man tie, kas saprot, mēs atkal centrā ieliekam kaut kādu cilvēku, kā viņš reāli cilvēks, kas arī brauks reāli uz skolām no. Un veidos grupas un šos kursus organizēs. Viņš mācīs kaut ko mūsu skolotājiem saistībā ar IT. Tad mums taču IT modeļi. Mēs tagad kādam pieskolā dators neies. Nē, tas pilnīgi dažās lietas. Tā ir tehniski atkāpums. Šeit ir metodiskais vairāk. Skolājiem, skolotāju iesaistīšanās IT projektos, ko ir milzīgi daudz. Un skolas ir ļoti dažādā, nu šādā, es teiktu, pieredzes pakāpē, jā. Nu, jā, bet tad paskatot, kāda ir tā dažādā pieredze, un tad ir skolēni pētījumi veikti, tad kur ir skolēni vairāk viņa vajadzos? Dod iespēju skolēniem piedalīties, izskot, kas nedod, es jo nav kompetenciālā virzīta. Es domāju, šis metodītis, jā, viņš tā kā... Bet mūsu reālā bilde, kāda ir mūsu reālā bilde? Kurā skolā būs slikti, kurā ir labi? Es domāju, ka lielā mērā jau šim speciālistam arī būs tā kompetence, ko izvērtē un arī darīt. Tas viss viņam no tā. Es nevaru prasīt atbildes līdz domā. Nē, nu kā, nu saprot, mēs pieņemam darbā cilvēku un viņš pēc tam sapratīs, ka ļaviņās nebūs. Nevajag nerezēt. Es esmu jau runājuši pagājuši gadu tieši par šo, es atceros jau tā jau. Tas nav nekas jauns, tas vienkārši līdz praktiskam realizēšanas brīdumis ir kandidāti. Bet lūdzu. Jā, nu. Komentārs Buksa kunga bildi. Es gribētu teikt, ka tas viss atkarīgs no kadra, kāda būs, no un izpildu. Bet tieši par to man jautājums ir. Kā jūs meklēsiet viņu no sava patruma, sava loka darbinieku vai speciāli, vai būs ārējais konkurs, un vai ir vispār pieprasījums, ka šāda nav no šāda? Nu,
tad, kad izglītības zinātnes ministrija organizēja šādus kursus, un tas jau bija pirms diviem gadiem, tad viņi paziņoja, ka jau gažu garumā var novedot pašvaldību pedagogu pieteikties. Mēs aptaujājām tajā brīdī, un nu, mums pieteicās divi kandidāti, diemžēl viens no tiem līdz galam tā kā šos kursus mums piecgadu garumā nepateica. Bet viens darbinieks šos kursus ir pateicis. Viņš visticamāk, mēs arī viņam tad piedāvāsim šo apkarību. Vienas mazās to direktora. Kāda būs atskaitas sistēma šim darbiniekam, viņš kaut kādā brīdī, kas būs tas, ko mēs redzēsim, ka viņš kaut ko ir izdarījis? Nu tā, vienkārši viņš mūs meditēs un būs, vai kā mēs novērtēsim? Kas viņa darbība tieks iekļaut izglītības pārvaldes darba plānā, tātad šie kursi, nodarbības, individuālās vizītes skolās, konsultācijas ar pedagogiem, tas viss, nu, tā kā kopējā šajā darba plānā tiks iepēc. Mums viņam ir terminēts darba līgums, vai ne? Nē, štatā. Nu, un tad viņš pa gadu mums apbraukās, viss samācīs, pēc tam, ko viņš darīs? Kaut kāds nenumērīt. Mēs šā traudi apvīstās, visu laiku labs. Tur jau vesels procesēts. Jāde otrēji. Štatu paaugstināšana ir ļoti vienkārši procesi. Viņš ne pieeja pedagogiskajiem jautājumiem, mēs kā pieešanas pedagogiski. Nu, nē, vienkārši pieeja tādi, ka mēs palielinam štatu, mēs varbūt varējām padomāt par to, esošajiem štatiem tā saules ir pats. Tas nav šodien izdomāts, tas jau mums jau pirms gada. Ja jūs esat izdomājuši, tad paskatījumē. Tātad tika veidot izglītības pārvaldu, mēs jau štatu arī norādījām tieši 2020. Nē, bija šī saruna lielajā zālē. Jā, es varu būt savilkšu kopā to, ko šim cilvēkam pēc būtības vajadzētu darīt. Tātad punkts viens. Nav tā, ka Aizkraukles novada skolas ir soli priekšā visām valsts citām skolām. Tas valsts vidējais rādītājs ir būtu tāds pats arī Aizkraukles skolās. Dzirdot to, ko skolotāji dara, kā dara šajos divos gados. Līdz ar to, protams, pirmais uzdevums ir, kā jau arī te tik teikt, saprast, kur mēs atrodamies, kāds ir vajadzīgs šis metodiskais atbalsts, ne tik daudz tehnoloģiskais atbalsts, kas arī būtu vajadzīgs, bet to skolotājs jau var dabūt arī skolā no saviem kolēģiem un citās, bet šeit vairāk ir tieši šis metodiskais atbalsts, jo šī te pieeja, kas šobrīd skolās notiek, viņam ir vērsta uz to, ka ļoti daudz, lielākais skaits jau šo te mācību materiālu elektroniskā formātā. Un skolotājiem arī viņi ir jāpārzīt, to vietni visu laiku ir daudz un viņš visu laiku attīstās. Un ja mēs izejam vienu apli un skolotāju apgūst kaut kādas vienas prasmes, nākamajā gadā nāk visam kaut kas cits klāt. Nu, tehnoloģijas attīstās un uzņēmēji piedāvā dažādi šīs te pieejas arī šajā izglītības jomā. Tagad cilvēkam darbs noteikti būs. Otra lieta pārēja eksāmenos uz šo te arī tehnoloģiju izmantošanu. Skolotājiem arī tam ir jāiet cauri katru, kādu šie te eksāmeni būs, kaut kas tur pamainīsies, lai skolotājs varētu pilnēt tiek atbalstīt savu skolā, viņam ir jāsako tam līdzi, visu laiku jāattīstās. Tā kā, manuprāt, noteikti, kas darbs cilvēkam būs un visu laiku tālāk uz priekšu. Jā, izglītības sistēmā digitālā vidi, digitāli instrumenti vienāk ar vienu lielāks īpatsvars analogijā veidā ir bibliotekāri, jā, kas visu to pārvalda, bet šī joma ļoti strauji ienāk un tā ir ļoti mainīga. Un tagad jaunais projekts tos dažādā to citu platformu, nevis Microsoft Windows piedāvājiem. Es sapratu, ka arī šeit viņam tā kā tā palīdzība sagaidām, jo tā būs atkal vesela revolūcija un skolotāja neapmierinātība. Vai kāda, kas ar to nodarbojas? Tas ir tāds papildus darbs, ne īpaši. Tas ir specifiskas zināšanas.
tieši šajā izglītības tehnoloģija jautājumā. Nevis informācijas tehnoloģija, bet izglītības tehnoloģija jautājumā. Es varu, vai, ja būs nepieciešams šāds metodis atbalsts, to var arī cerēt interešu izglītību un profesionālu atbalstu, kā mākslu un mūziku, jo to nav nekur lēmu projektā tā minēt šīs. Jā, vienkārši tur nav minēts neviens šīs. Jā, tā kā tas kaut kas jauns mums arī tā neizprāt, nekā tā būs es, jā, bet nu tas kā Praktis jautājums, budžetā ir jāparedzēt nauda atalgojumu. Jā, šī gada budžetā šis finansējums. Mēs paši to apzinājām. Jā, es tieku ar to. Tagad ir beidot no tu brīdis plāt, kad kāds ir, kas to varētu darīt. Tā, šī brīdis situācija. Kolēģi, palīdzis, aicinu palīdzis. Tur ir ietaupījums, tas apsuprinātājs ir kā lēma projekta. Ietaupījums no brīvās vakances, tāpēc. Tas nozīmē, ka jaunajā gadā būs papildus finanses. Jā, jaunajā gadā ir finanses. Nē. Ja visu laiku viņu aizvietos, es tikai progresu vienas un skolu. Labi, paldies. 12 pār, 3 apkārt. Paldies. Nākošais jautājums ir 12. Tais par grūzīniem un plānā prasot kaut centra atceras apstrināšanu. Jautājums arī izskatīgs finanšu tautājumniecības komitejā. Tur ir valsts nevarēja ierasties, jā, bet tur mēs, viņš darīja tā kā piekrit, tad ir tāds mums ierosinājumi, jā, ka tur varētu arī bet neizdarīja ko, jā. Bet neizdarīja ko. Viņš to darīja. Būtīgi jau nemainās. Nē, nē, nu, viņš ir nosaukt varēja, nē. Nu, nosaukt tautājumniecības. Jā. Viņš jau nevarēja paskaidrot, kas tie divi saimniecības pārziņi, teritorijas saimniecības pārziņi. Es saprotu, ka nu, tas arī būtu tā, ka teritorija ir apkopēja un sietnieks tā kā kopi, un tas pārziņas ir vēl staigā papēļus, kur vēro un kontrolē. Tā tad ir tā situācija. Vai vēl kaut kas ir jumpa, viņš par jumpu pārziņas ir. Jā, bet tas uz šo neatiecās. Neatiecās attiecas, tur trīs saimniecības pārziņi, galvenais un divi teritorijas. Viņi vēsturiski jau bija, šeit uz to organizātoru attiecās izmaiņas. Tās vēsturiski ir, mēs varam spriest. Nē, tu jau vaina, tu uzrakstam normāli pats saraksts, nu ko tad atstāji tādu nesaprotam? Nu, es nezinu, varbūt man es tāds jocīgs pats esmu, varbūt un var tā lasu, un man tā nav to saprotam. Tā būties tā, ka Ļaviņās atstāja amatu iepriekšējā šo darbu veicēju un struktūrāli tika uzskatīts, ka nu, jāmaina akcenti. Faktiski, ka caur slodzēm tiek akcenti mainīti citā vietā. Jā, paldies. Tad mēs nomainām akcentu, ka Pļaviņās sports vairs nav tik svarīgs, tad viņš būs svarīgais aizstāvs. Nē, vienkārši Pļaviņās vēsturiskais štata vieta bija, un tad arī mēģināja tām darbniekiem, kas Pļaviņās, nu, valda nav klātas, tāpēc, nu, varbūt nezinu precīzējuši pateikt, bet viņš arī veic plašākas funkcijas. Nu, tas nozīmē, ka viņš sēdēja Pļaviņās, bet viņa kompetence... Strādā, ka viņš sēdēja. Atvainojums, jā, strādā. Bet šobrīd tad vai pilna slodze Pļaviņās nav vajadzīga? Es domāju, ka tīri pašā Pļaviņā pilna slodze, tad kāpēc kopmesē no pilna slodze? Nē, es tā nezināju. Viņš tā netika būvēts, ka viņš ir... Viņam tā slodze bija daļa Pļaviņas un daļa iespējas pagasti. Jā, tieši tā. A pagastiem tagad tikas nebūs. No, ja pagasti, jūs domājat, tā kā Pļaviņā pienīdzēt? Es teiksim novadu. Mēs tagad skatāmies visu novadu kontekstā uz šiem amatiem. Nu, mēs sporta jomu, mēs visu novadu. Viņi tur tā kā iekšēji ir izunājuši un visu to nu, optimizē. Viņi iekšēji piekrītā. Es tikai gribēju pakomentēt, ka saimniecība netiek šeit izmaiņas. Bet tad ko, tad acīm vietot, ja ir izunājuši, tad ir kādam, nu kas tur kāds Pļaviņās 5-0-7 slodzi? Nu, kā darbiņiem, tad dabūs uz 0,7 slodzi? Paldies, sludzina arī brīdī. Uz 0,7 slodzi. Nu, viss tā kā notiek. Kopā jau tam cilvēku. Kas notiek? Nu, Pļaviņā, vienkārši mēs atkal tur centrā kaut ko ieliksim, jā, un Pļaviņā griežam nost. Nu, griežam nost kaut ko. Tikai Pļaviņam skrīvēram arī. Jā, bet skrīvēram. Nu, ko tad nebļauj? Ko tad nebļauj? Viņš kaut par rajonu tā skatos, jā, es kaut. Nē, es arī par rajonu. Protams, ka tas Pļaviņu darbinieks iepriekšējais viņš bija atbildījis arī par aizsaugstu mērogu pasākumies, nu. Kāpēc mēs nezinām sadalām to visu, nu? Bet mēs jau to arī saprotam, ka viņš ir par visu nomaļāt. Nē, nu, kas nebūs? Tā ir tā optimizācija. Kā tu optimizācija? Nē, tev optimizācija. 0,2 slodzes pieliekam nāk vispār.
vispār. Ne, matemātiski nedarbojas. Ja sarēķina, tur var ļoti labi redzēt, ka mēs samazinām tajās pārējās par 0,8, bet pieliekam pilnu slodzi klāt. Tad teorētiski mēs palielinām par 0,2. Nu, matemātiski neiet kopā. Jā, es arī to no sākuma nepamanīju, bet nu, ir palielinājums. Ja toreiz rasa, jā, konkrētā persona to darīja nokļaviņā, tad tagad, kad viņa aizgāja projām, jā, izskatās, ka to varētu darīt no cita punkta. Nu, šajā gadījumā tas iespējams sakrīt ar aizkampu, jā. Bet to pašu darīt. Bet tas tā ir viena slodze, kāpēc tev to sāk dalīt 0,7, 0,3 kārtu? Tad ļaviņās, ja jūs 0,7 atradīsiet, tad viņš ko stikiet? Ļaviņās organizēs pasākumu. Un to 0,3 kaut kas organizēs aizstrelt, lai pa visu novērst. Nu, tad kaut ko nesaprot. Nu, vajadzēja komentējā piedalīties. Nē, nu vajadzēja, protams, piedodas. Cilvēks, kuram kopā tāpat... Maksājot man pilnu algu, maks strādāšu, tad deputāts astrādās. Tas ir viens cilvēks, kuram kopā būs tās lodas tāpat pilna. Piedodiet, es redzu, ka pļaviņām mēs esam nozriezuši. Un kopā esam palielināt par 0,2 lodzēm. Nu, neiedus, tur man... Tur prāģām mazāk visam lielajam novadam vairāk. Nu, protams. Visiem mazliet. Ko visiem mazliet? Nē, nu, mēs štatus, faktiski sporta centrum štatus jau otru reizi palielinām. Pareizi, šajā sasaukumā. Nu, sporta centrums kopumē visi no sporta. Jā, bet es jau tādu, mēs jau otru reizi šajā sasaukumā palielinām status. Uz saviem resursiem darīja līdz šim un dara, jā. Nu, mums vajag kaut kā apvienot to visu, cik tur vispār nekā nē, visu. Nē, par citu variantu. Bet viņi tomēr nodrošina līdzsvarot visu bijušos ar to. Rezultāti tā kā augi, ja? Jo mēs jau otru reizi palielinām štatus. Vispirms bija basketbola treneris parādījās, tagad 0,2 vēl klāt ir centrā. Tad rezultāti tā augi, ja? Līdz divām. Tiem jaukajiem vairāk iedrīkītas un sporta komentēja, kas būs klāt dāras, kas būs glaldas. Šo jautājumu vēlreiz Šis jautājums par štatiem, viņš nemaz nebija mūsu komitejā, viņš ir tāds komitejā. Tā kā izglītība un attiecībā par to, ka būtu divi palielinājās, paldies aigrāk, ka viņš ievēlēt. Tur sarmis vairāk ievēlēt, bet skaidri uzrakstīts. Matemātika. Jūs sēdē vietas, to es arī ļoti labi atceros. Es domāju, ka klāt tika teiks, ka netiek palielinātas šīs slodzes, ka viņas tikai tiek samainītas un tā, bet nu, es arī no sākuma nepārreikināju, domāju, nu tad es uzticēšos, ja jau tā tiek teikts, bet nu, pārreikinot atkal skatoties cauri, palielinās par 0,2. Nu, manuprāt, tā arī nav tāda ļoti dīvaina situācija. Nē, mums mēģināt pārniklēt. Es nezinu, tā izskatās. Piedalīties, nu, mums nav ekonomisti, bet tikai vienam komitejas jautājums, protams. Alga fonds nepalielinās ne pa vienu centu, jā, tiešām pa divām slodzēm palielinās. Alga fonds nepalielinās tādēļ, kad tiek samazināts pa 0,3 alga līmenis bija lielāks tajā pozīcijā. Tātad alga fonds nemainās, mainās pa 0,2 kā štatvietas. Nākoļot pieaugs arī alga fonds, ne? Viss labi. Nu, jā, tas jau būs tad cits lēmums. Jā, bet 0,2 slodzi, būsim pieruši 0,2 slodzi. Protams. Nākošu, ka mums to pasteidz kā faktu, tev jūs taču paši pielikāt 0,2 slodzi. Nu, var jau aptīrēt virsmu, protams, jā. Bet, ja pieņemšu komitēju lēmu, tev vajag. Nu, tad lēmiem tagad arī. Nē, lēmiem. Labi. Sporta komitējā tagad nav bijis. Sporta komitējas priekšsēdā tagad saņem kaut kādu. Es nevajadzēju Vajadzētu vēl, jā, palīdzētu. Tad tad vēl vajadzētu. Mājā vajadzētu. Ko tad ir tad ar
11 bal, 4 pret bal. Trīs pats jautājums. Pārki grūzīju nīm. Tā ir aizskādus novada pašvaldības iestādes, nevajag kultūras nekas. Almanas sarakstā. 12. Laikā. Jūs tevi ir īsti procents, tad bija. Jā, 13. Almanas patika, vai jā? Mēs jau to skatījām, bet nevis bija. Jā, vienu jautājums, kad skatījums arī komitējā, un ņemot vērā esošo situāciju darba nepieciešamību, ir priekšlikums izmainīt amatu sarakstu nepastruktūras pārkāsimus, no saimnieks lūdzu vēl viena uz 0,9, tā tikā izveidojot komitējas dienu skaņu operatoru, un mazās sajūtinamā, kas ir struktūrvienība kultūras centram, likvidēt vienu amatu vienību, kas ir kultūras darba organizātors, tā vietā izveidojot nokrīt divas slodzes vokāla ansambļa vadībā. Šeit slodzīgas tiek samazinātas un nākamā fondā veidosies ekonomija. Labs piemērs tas. Un citiem vajadzētu ņemt? Es domāju, ka uz labāk apmaksātu darbu. Un pagaidām, Ja. Mēs esam vienojušies ar nevis kultūras centra vadību, mūsu vadība rosina kā jaunas amata. To cilvēks, kur aizgājuši to vietā, jā, nav iespējams uz vietas atrast, nu, tā kā neturēt tukšas vakances, kuras uzdodīja pienākumu iekšēju pārdalīti un savukārši vakālais ansamblis, kas Covid laikā tā kā bija izgājusi sako, ir atdzīvojies, jo dalībniem vienmēr ir to gribējuši un radies iespēju. Nu, viens slodzi, jā? Nu, mums divas. Atalgojums tur būs 190. Jā, paldies. Mēs jau balsot. Par uzturēšanās maksa nodeikšanu sociālā dienas instruvienīgā mācīja Vīgā, un jau māja dzīvo Vīgā. Es arī tikā šo jautājumu skatījām, debatējām, lai mēs varam apstiprināt. Tikko vajadzēja vienkārši atvisināt. Mums jau vajadzēja sen
liekas, jā, es tā gadu valdību, man pat tā vairs nav problēma, tā problēma būs šeit, nevis Rīgā, ministra kabinetā. Priekoši uzņēmēs, viņš nopērk, šim iespēju nopērk pīpašumā, viņš var rankā ieķīlāt investēt un darīt. Tāda izdomāšana uz īstiem termiņiem, viņš neviens nevar tur neko reāli investēt, nevienam. Tas ir vai bedros, vai šeit? Mēģināšu atcerēties pēc pusotra gada, kāda būs rezultāts. Jā, kolēģi, balsojam. Viens par 22. Pa speciālistam izīrējām uzdzīvojumā stāvšanas noteikšana pašvaldības dzīvoklis Spīdols 79 aizskrāt, lai jautājums tika skatīts. Thank you.
40 plus 1 taču. 24. Padzīvojumā stāvus izvīrēšanu personai. Sapēl 25. Jau. Pār nedzīvojumā. 24. Jau, padzīvojumā. Dzīvojumā stāvus izvīrēšanu personai spīdo 79. Arī aicinu balsot. 24. Jau. Jūs ir piektais pāni dzīvojumo dēlu mums līguma izbeigšanā ar valsts vides dienas nākošu ielā četri. Jautājums arī tiks skatīts. Esiet balsot. Septītais par pašvaldības zemes iznomāšanu personai. Es klāpēju. Aicinu balsot. Speciālistam izīrējumā dzīvojumā stāvus status nodrošināšanu pašvaldības dzīvokļu Mirošu ielā 4:35 jaunajā ielā. Aicinu balsot. Jautājums par dzīvojumā stāvus izvīrēšanu. Personais Mirošu ielā 4:35 jaunajā ielā. Aicinu balsot. Jautājums par sociālās dzīvojumā stāvus izvīrēšanu personai Liepa ielā 21-29 Jaungavā. Aicinu balsot.
30 adreses par pašvaldības nekustamā īpašuma brīvības iela 19 jaunajām dienām apsludināšana, pārvaldot izsole un izsole palikuma apsludināšana. Sāksim balsot.
13.2. Es saprotu, ka 38. mums vēl ceļās. Mēs vēl viņam laik pāri vienkārši, ko nedarīt, vai laikam pāri, jā, 39. Pa pagaidu dzīvojumā platību status atsošanu no pašvaldības piedrūkšajām dzīvojumā platībā. Esi apmeklējis? Ir? Bē. Kur jau esi? Nevis leja, bet līdz no tā atlasīt. Personīgi vai? Piektais, kas jums ir izspēja katrunāšu šādu nekustumē bijuši mums draudaini, bet pats tā. Čo
dzīvotnes aiztaistus, jums ir trīs projektu atzināšanu, mēs esam plāni, vai mums kaut kas nav. Balsojam. Un tad lēmumu projekts paredzētu pieņemt, ka
Pieteicās četri kandidāti, no viņiem trīs kvalificējās pēc mūsu prasībām. Viņi arī savu redzējumu izstāstīja. Vērtēšanas komisija, nu, es gribētu teikt, diezgan lielā vienprātībā, tomēr izvēlējās šo mūsu vizīto, manas vizīto kandidāti. Santu Finsteru, viņi arī klāt, un noteikti viņi varētu arī dot vārdu. Jā, tu teiksim tā, ka es uzreiz gribētu teikt, ka tīri kā praktiskā pieredze pašvaldības darbā nebija nevienam no kandidātiem, kas mūsu skatījumā būtu bijis, varbūt tās arī priekšrocība. Bet šajā gadījumā nu, tās viss pieredzes, kas ir bijis līdz šim, bija gana pārliecinošas un manā skatījumā un arī kolēģu skatījumā tā galvenā lieta viņas pārliecība. Vismaz tā enerģija, kas ir mūsu darba intervijā, bija liecināja par to, ka tu varētu tiešām izveidoties arī tāds labs darbinieks, kas ir arī ar pašvaldības pieredzes. Nu, mums ir vairāk tādi, kas ir bez pieredzes pašvaldības darbā un tiešām veiksmīgi strādā. Es domāju, tas moments, kad nebūs šis pieredzes, nu, nebūs tik kritiski vērtējums. Saistībā ar, jā, varbūt tās, kad mēs sākam jāku vārdu, dot vārdu arī tam, un tad jau par tām formālajām lietām pēc tam. Jā, mēs jums noteikti gribētu dzirdēt. Jā. Vienas, kas sāku vīzēt, vairāk jābēc daudzību, Republikā ekonomikā esmu nolēmu pārcelties uz Krīves pagājās sastāvību dzīvi, līdz ar to nepiedzīt arī iesniegt šo pieteikumu vakancei. Nedaudz par savu darbu pieredzi, pateicīt, es esmu darbu attiecībās MS Textile servisā akcijas attīstībā Rīgā, pateicīt, ko ir māla Esmu smēlusies darbu pieredzē arī grāmatvedības pamatus, plānošanu bilances budžetus, tālāk ar mēs realizāciju lielokmienu pārstāvus, respektīvi iepirkumi, nolikumi, protams, no otras puses, ne no pašvaldības, bet ar pašvaldībām, ja, kur tika pārstāvīgi iepirkumi konkursi, procedūras, kas ir saistīts ar visām pašvaldībām Latvijā. Tā ir skaitā lidos, dzelzceļu dažās lielās institūcijas. Tā ir otra tāda zināma pieredze, kas man veicināja pieteikties vakancei, tomēr zināšanas. Un tad ir patreizīgi, ka debito grāmatu, bet
kur arī ir savus tāds interesants darbību darbošanās veids, kurā arī, protams, ne tikai pozitīvās puses, bet, teiksim, atbūda parāda atbūšana saistās ar arī dažādām arī negatīvām iezīmēm patiesībām, un par kurām mana vīzija ir dialogs, sadarbība, pārunas, un līdz ar to es cerīgi skatos uz nākotni, lai veidot pīvot pakistādu labu radošu komandu, ar kuru noteikti pārņem dešošās darbības, kas ir aizstāstas, un skatoties to, ka varētu būt sarežģītā ekonomiskā rakstāti mūsu gaidām, tad risināt tālāku attīstību un piešķības no tāds ir mans mūtais skatījums. Jūs teicāt, ka jūs novērojat Skrīveru pagasta dzīvi no malas, kā ienācēja 10 baļu sistēmā, uz cik novērtēja, salīdzinot ar cik tādu māru? Ir 6-7 noteikti, bet ir uz ko tiek. Kad jūsu vadībā būs 8-9? Nākotnē. Nu, pēc gada, pēc diviem. Sākiet pēc 30. Uz prečīt, jā. Bērni esam četri. Nevienā komentās. Es atveidu. Jā, man ir jautājums. Sagiet, Lūdzu, kā jūs domājat, vai aizkauks novadam vairāk funkciju vajadzētu atstāt Skrīverus uz vietas vai tomēr centralizēt? Es domāju, administratīvās funkcijas, tās, kas attiec uz Skrīveri. Jā, tas ir jautājums, ka visi centralizēts un aizbraukt ar pārņēmumu jautājums vietā. Bet tāpat jau tad noteikti centralizētās reformas galvenais galvenais aizskrauktu pēc Skrīveri ir tāpat mazāk. Kā jums pašai būtu ērtāk strādāt? Vai jums uz vietas būtu, vai braukt un komunicēt ar administrāciju šeit pilsētā? Es domāju, virkne jautājumi, teiksim, tādi, kā tas attiec uz meža apsaimniekošanu ar mazajiem nomas. Jā, tas būtu vērt uz vietas. Ja tas, kā tas ir jāiebraukt, kāds aizskrauktu. Vai mums vēl ir apsējis pārliecības balsojumās? Jā. Lūdzu? Jā, es varu turpināt, ja jautājumi nav, paldies, tad valsts skaitīšanas komisija mums ir jaunajā veidā, ņemot vairāk, ka iepriekšējā vadītāja mums ir promotnē. Es aicinātu apstiprināt Kasparu Snītīgi kā priekšsēdētāji, Digitronu, Tavu un Ļubisotu, kā lūdzu, es pareizi jāpats nosaukt. Jā, izskaitīgi, paldies, jā. Es varu pārņemt turbūt tālāk šo izvirzību, jo sasaņā noteikumiem ar vēlēšanu zīmēm šis balsojums jāveic. Tāpēc aicinu deputātus šobrīd doties pie Ilzes, kur jums izskaitīt šīs vēlēšanu zīmes. Attiecīgi arī izrādīt savu attieksmi par vai pēc. Jā, kas mums izsniegs principāli? Jā, cikam, mēs pareizi iezīmēsim atkal Ultas. Redz, Ultas man izsniegs principāli. Mēs arī šādā vietas autosēties. Priekšēdā. Tā komisija nav jāstipra lēmumu. Viņam vienlaicīgi tiks atkal. Ar balsošu, jā? Balsavišķi domājā? Protokolā iedzīvās. Vai mēs atkal roku balsot par komisiju? Kas vairs tagad pats pieteicās? Es pieteicu. Bet ir iebildumi? Ne, nav iebildumi, bet vienkārši bija rūpa atceras, kas to vajag komīgi. Pārējais ar cilvēku, jā, varbūt ar roku. Kas ir kolēģi pār šīs balsu skaitīšanas komisijas sastāvā? Ar tas ir visi spisak? Ar visi ir trīs. Kas ir visi trīs? Tik savu. Liklaus ir rīks. Kas par sniedzīgs priekšsēdētājs, Ulisovska un Ligitronantā locekļa? Ne? Jūs notāju cienījumu komisiju. Jā, paldies. Kas ir pret? Nekad man ieto kaldies. Kas ir ārši, kas atturās? Vienbalsīgi. Apstatājām, paldies. Jā, deputāti aicinies. Direktors Kūlis. Tas esmu nekādā. Tas esmu nekādā.
domāju, teritorija viņam. Vai tas ir atpildējās? Jā.
jā, šis jautājums ir veiksmīgi noslēgties, tad mums vēl prasās tikai nobalstot, jā, palīgi. Nu, nobalstot, jā. Lecam tā. Jā. Lecam tā, jā. Es nelūšu balstot. Vai ņaušu? Nākošais jautājums ir par izmaiņām. Aizsauks novot vēlēšanu komisijas sastāvā. Šoreiz gan vēlēšanu komisijas, jā. Tāpēc, bet līdz ar to es par iepriekšēju nenobalstotas, vai man neļauj. Dēc katvērās balsojumus, vai ne? Laikam vajag slēgt balsošanu, vienkārši. Tad mēs viens ir balsojumi. Slēgu, pavilāju. Un kāpēc. Un tagad ar saktistu krīšām jāvāc. Informēt mums par izmaiņām. Pilnīgi. Jā, tad aizsaugs noda pašvaldībai saņemts vēlēšanu komisijas locekas līgas kopienas 13. Jūlija iesniegums ar lūgumu atbrīvo viņu aizsaugs noda vēlēšanu komisijas locekas samata. Runāju arī vēlēšanu komisijas priekšsēdētāju, viņi teica, ka Līga Botina veica arī sekretāras pienākumus, līdz ar to viņi ir tikai ierosinājums. Līgas kopienas vietā, kuras saskaņā lēmumu tad atbrīvo par 25. Jūliju, viņas vietā uzaicinātu kandidātu Santu Novikumu, kura ir uzrunāta, kura ir pieķis veikā komisijas sekretāra. Paldies. Lai mēs ārām tā pieķis, nu riskēs. Nu riskēs. Aizsīt balsot. Vēlēšanu spēlību. Pazīstu Viņa gan vērdā strādāja, gan pašvaldības policijā strādāja, gan personāla daļā visu. Viss pasitā. Paldies. Un 57. Pār pašvaldības nekustamā īpašuma dzīve ir 20 skrīvuros izsots rezultātu apstiprināšanu. Vēl tā ir. Viņi ir kā komisijas lūdzu, kas viņi domāja, kā mēs noziņām, kā darba ņēmējas, tāpēc likuma
Un uz to vēl tika vai slēmumu projekts paredz tikai atbrīvot viņu no komisijas sastāvā 25. jūlī savukārt par citu komisijas loci, bet tad jau lems, kā no, jo vajag sagatavot uzrunāt, un to mēs vismār nākamajā sēdē. Šis konkurss ir analogs, tikai kā 30. jūnijā pieņemtais, tikai mainījies ir termiņš, tas ir no pieteikšanos no 22. jūnija līdz 7. augustā. Aicinu atbalstīšu. Kāpēc pateikt? Man grūti pateikt, atcīk redzot, nu, kaut kādā brīdī varbūt visās neizdevīgšķi apstākļi vai kaut kā tam līdzīgi, bet līdzīga situācija mums bija arī pagājušajā vasarā. Tas, ka bija tikai Latvijas bērnas, kuras nebija uzdevīts, iedzot otrajā, otrajā bieži pieteikuma sesijā bija šie pretējā. Tā kā mēs ceram, mēs, protams, arī tūlīt pat arī izlūvēsim mājas lapā un mēdījos un ceram, ka apsaucība varbūt šajā reizē. Jo tas ir valsts finansējums. Ko arī nosacība varbūt tāda? Nu, nosacības neizdomājam mēs, tie ir izēdoti nosacības. Jā, tie ir izēdoti nosacības, kā šo naudu mums ir daudz var izmantot. Paklās, kad otrājā redzē izdevās labot mums. Jā. Jo kvoris esmu gatavojies. Edvards. Mēs te diskutējam, lai jaunatnes komisija pieslēgta šitā laikas darbojās, aktivizējās. Nu, jā, nu nekad šo nometni arī var rīkot un organizēt. Nē, jau tieši organizēt, bet tā, lai piesaistot, vai izskaidrot kaut kur to kā vai pamēr. Tāpēc laikam nekā vajadzētu cieši, protams, upēļi nejaukot. Tāpēc ir visādi speciālisti. Jā, sākumā bija mūsu jaukā kūla, nekā dirigēna vietas, lai Thank you.
Sēdē? Tā, rezultāts balsojumam ir 14 pār. Un tad to sēdēs jautājumi ir izskatīti. Paldies visiem ar līdzdalību. Tas mums tāds būtisks ir. Sēdēm visi dodamies uz zvejniekuļus. Cēlī rokā. Vienā pasākuma vakarā koncertā. Dar pavadīt laiku. Jā, lai labais krasi tā braucos daudz kreiso krasi. Lai tu būs savu sēvis. Jā, kuģi nekādu. Jā, es vienu jautāju. Es vēl gribēju vienu nesīt. Es tikko nesēt un nejaušu. Būs zināju, ka mums klāt.